Re, viss ēters ir te! Lai aizsargātu Latvijā reti sastopamas sikspārņu sugas, Eiropas platauša dzīvotnes, 8000 hektāru aizkrauklas novadā noteikti kā aizsargājama dabas teritorija, kurā tiks ierobežota mežu izciršana un saimnieciskā darbība. Nākotnē šī vieta potenciāli varētu tikt iekļauta Eiropas Savienības valstu īpaši aizsargājamo dabas teritoriju tīklā Natura 2000. Latvijā ir sastopamas 16 sikspārņu sugas, un tās visas ir aizsargājamas, bet Eiropas platausis ir viena no tām sugām, kas ir prioritāri aizsargājama, jo ir ļoti reta. Lai to aizsargātu, Latvijas valsts meži noteikuši aizsargājamu dabas teritoriju starp Podzienu, Klintaini un Koknesi. Šī varētu būt piemērota priedera ar to mīzu dakstiņu veidā atkārušos no koka, zem kuras tad mēs varētu paskatīties, vai kāds platausis nav paslēpies. Latvijā reti sastopamie sikspārņi Eiropas platauši vasaras periodā visvairāk iecienījuši priedes, dienas laikā slēpjoties zem mizām, kas atlupušas un veido nelielas slēptuves. Šajā reizē Latvijas valsts mežu vides eksperte Ilze Kukāre gan neatrod pašus sikspārņus, bet norāda uz daudziem kokiem, kas varētu būt piemēroti Eiropas plataušu atpūtai dienas laikā. Tādi priežu meži ar šādām nokaltušām priedēm, viņiem ir ārkārtīgi svarīgi. Turklāt viņš pavadīs šeit pāris naktis un pēc tam jau dosies tālāk, meklēs kādu citu vietu atkal. Tāpēc ir svarīgi, lai mežaudzē būtu pēc iespējas vairāk šādu vietu un veidotos jaunas. Tā ir tieši platauša ziņā visizpētīgākā teritorija Latvijā, kur mēs speciāli pētījumus veicām, tā ka mēs taisījām šeit sugas aizstādības plānu. Tā bija tad parauga teritorija, ko mēs pētējām, un tāpēc arī pēc tam varēja šo teritoriju izvirzīt kā aizsargājumu. Tāpēc, ka tur bija zināms, ka tiešām šie platauši ir, viņi tur ir praktiski visos pēc mežos viņi apgrozās, un plus apkārt arī ir vairākas zināmas tādas pastāvīgās zemošanas vietas. Pagaidām tā ir potenciālā aizsargājumā dabas teritorija, jo statusa piešķiršanai vēl nepieciešami valdības noteikumi. Uzņēmumā Latvijas valsts meži uzsver, ka tas pārsvarā skar meža īpašniekus un apsaimniekotājus, jo ierobežos koku ciršanu. Teritorija būs sadalīta zonējumos, katrā no tiem būs savs meža apsaimniekošanas modelis. Šeit mēs redzam konkrēti dabas lieguma zonā, mēs atrodamies, kas nozīmē, ka šajā mežā saimnieciskā darbība attiecībā uz meža novākšanu kā tādu galvenajā cirtē nekad netiks veikta. Bet, ja jūs man jautājiet, kāds ierobežo cilvēks un varbūt sabiedrību, tad es teikšu vairāk, ka tas ierobežo meža saimnieku, meža apsaimniekošanu, jo ir kaut kāda veida specifiskas norādes šajos zonējumos ir. Bet cilvēks kā tāds tas noteikti neietekmēs, viņi brīvi var apmeklēt mežu, viņi var lasīt ogas, viņi var lasīt sēnes, tas neatiec uz viņu darbībām. Galvenais mērķis šim projektam ir panākt, lai šiem dzīvniekiem nezustu slēptuves, kur mitināties, un vietas, kur baroties. Sandra Paegļkalne, Kaspars Daņeļevičs, Vidzdaugavas televīzija.